Sveicināti šajā skaistajā rītā, lai gan es nezinu, vai šis ieraksts pirms nonāks rītā, un galvā tas man arī neinteresē, man interesē. Lai pastāstītu jums, kā izveidot savu spēli trešā daļa. Šoreiz mēs, kā jau es solīju pagājušajā daļā, parunāsim par to, kā uztaisīt, lai viņi kustinātu kājiņas un rociņas. Nu, tātad pirmais, kas mums nepieciešams, spiežams tās sagatavotā spraita, jeb... Nu, sprite. Nu, nevis tieši uz objektu, bet uz sprite. Tagad mēs uzspiežam edit sprite. Un redzat, šeit ir tādi tā kā lodziņi vēl. Un uzspiežu, šeit ir tāds show premiere. Un uzspiežot to, ja jums šeit būs sagatavots, viņš vienkārši tā arī kustēsies. Taču, kā lai mēs to izdaram? To gluži tā nevar. Protams, tāpēc mēs uzspiežam uz image 0. Un šeit augšā pēc tādas mapītas ar plusiņu ir Save this image is PNG file. To mēs uzspiežam un saglabājam viņu kā Rainbow. Tagad mēs saglabājam. Nākošam solim mums vajadzēt kādu no tām apstrādes programām, teiksim, godoj, to var izdarīt arī pie visam parasto paintu, bet pēc tām būs zināmas problēmas. Taču tas man neapgrūtina, jo es tā esmu darījis un darīšu. Un tāpēc mēs sāksim atkal to, tad, kad es būšu rādīšu, kā kas jādara. Tātad, rekur, jūs redzat, ir tā rainbow bildīte. Taču viss, protams, jāsaždīt, un tāpēc mums viņš ir jāpalielina, lai labāk redzētu soļus. Nu, redzam. Šī ir pirmā viņa, tā kā, bildīte, un to mēs varam rediģēt. Es domāju, tas nav jāstāst, vienkārši uzspiežot peles. Labo taustiņu un edit vai rediģēt, nu, man angliski datorā. Un tagad mēs nodzēsīsim viņam kājas, taču ne visu, mēs nodzēsīsim tikai aizmugurēju. Un tagad mums ir jāsameklē pielāgota krāsa. Viss labāk ir paņemt šādi un šādi. Redzat, tagad mums ir krāsa. Tagad vēl mums ir jāpielāgo arī izmērs, lai, tā teikt, viss sakristu. Nu, šis būs labs. Un tagad vienkārši piezīmējam kāju, lai šitā te būtu. Tagad uzzīmējam šeit tā. Nu, redzat, ja? Tagad mēs spiežam uz fail un seivās, nevis seiv, bet seivās. Un saglabāt kā, un jānomaina, protams, nosaukums, lai savādāk var kaut kas sanākt. Nu, labi, tagad, kad mums viņš ir tā saglabāts, mums ir, viņš ir saglabāts, jā, kāds viņš, mēs nodzēšam šito kāju nost. Paņemam šitā. Nu jā, un tagad, kad esam nodzēsuši, bet vienā, trešajā reizē mums ir jānodzēš abas kājas. Kāpēc? Nu, skatieties paši. Tagad mēs atkal paņemam šitā te color picker vai kaut, nu es nezinu, godīgi sakot, kā tur īsti ir. Uzspiežam, mums ir paņemt tagad tādu krāsu, kādu vajag. Un šitā kāja, atkal jāpielāgo sūdu izmērs, šitā, tā kā kāja, viena normāli, savukārt otra kāja, tā kā, stiept uz priekšu, it kā viņš staigāt, jo viņš arī staigās, paņem mazāku. Un otra kāja šitā. Tas nekas, ka viņi visu var līdz. Un tagad fail, save us. Un
Es un 4. Nu, tagad mums ir sagatavoti, un tagad mēs paintu varam vienkārši aizvērt ciet. Tagad atkal atveram Game Makeru, un atkal uzspiežam uz Sprite, 0, Edit Sprite, un es, manuprāt, ir jāizdzēš pēdējais ārā, ir respektīvi šis. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir lieks. Jo, ziniet, nu, viņš var iztraucēt visu, tāpēc, ka jūs redzat, kā viņš raustās. Nu, tagad spiežam šitādu, šito mapīti, jo mums viņi ir sagatavot šeit. Un, kas mums ir nākošais? Nākošais mums ir... Nu, patiesībā, ņemsim Rainbow 4, bet kāpēc viņš mums ir tur? Taču, ja viņš kustina kājas, tas tāpat neko daudz nevaina, jo galvenais, lai viņš kustina kājas. Un tagad paņemam visu sagatavotos un redzat, taču te mums rādās speed 30, nu, tas ir kaut kas vaiprātīgs. Es parasti lietoju uz kaut kādiem 7. Nu, redzat, bet tad mēs redzam, kāda velna pēc tur tāda balta ir apkārt, kā jau es teicu, ja jūs taisīsiet uz paintit, tad būs visādi sūdi apkārt, tad šo var izlabot. Paņemam šeit, uzspiežam un pavēlkam bišķiņu tuvāk, jo šeit tiešām būs nepieciešama rūpība īpaši tādi, ja tās ir mazas detaļas. Un tagad ņemam, redzat, ar dzēžgumī, trešais no kreisās puses. Un vienkārši nodzēšam visus nevajadzīgos baltumus nost. Protams, nekad jau nebūs tā, ka jums neviens baltums nepaliks, taču vismaz viņam nevelkāsies līdz visādi sūdaini baltumi. Tātad es jums droši nelikšu to skatīties. Un parādīšu uz tam, kad visi dzēšanas darbi būs veikšana, savādāk dzēšanai vēl varētu paiet vesela sērija. Nu, tagad, kā jūs redzat, esmu pabeidzis labošanas darbus, un šeit viņi ir. Un tagad jūs jautāsiet, kā redzēt to, vai tur nav palikuši vēl kaut kādi baltumi virsū. Nu, jūs vienkāršākais veids ir skatīties šeit, redzat, un te var izcili redzēt, vai šajās bildēs arī var pamanīt, ja kaut kas ir. Nu, tagad mums viņš ir sagatavots. Taču, jūs zināsiet, būs nedabīgi, ja viņš uz vietas tikai tirinās kājas, vai ne? Tā, es domāju, būs. Tāpēc mēs uztaisīsim tādu kā dublikātu vai... Nu, viena iespēja ir, ka mēs uztaisim dublikātu, un pēc tam kaut kādā veidā tur izdzēšam visu tā, lai paliek tikai tas. Bet es darīšu savādāk. Es vienkārši uzspēdīšu no Sprite. Load Sprite un paņemšu pašu pirmo Rainbow. Nu, un tas mums ir 8. Sprites. Tagad mēs 8. Sprite pārtaisam par 8. Objektu. Un tas ir pagaidām viss, ko es šajā daļā jums parādīšu. Nākošajā daļā es jums rādīšu to, kā izdarīt tā, lai viņš tikai nestāvētu uz vietas nekustināt, bet kustināt kā es tikai tad, kad mēs spiežam D taustiņu. Nu, līdz redzēšanos, līdz nākošajai sērijai.